Atbilstoši Eiropas parlamenta un padomes kreditēšanas direktīvas prasībām, likumprojektā izstrādātas normas par to, kāda informācija jānorāda kredītu reklāmās. Atsevišķi opozīcijas deputāti uzskata, ka piedāvātā redakcija atvers vārtus ātro kredītu reklāmām. Kur var šādā situācijā pie šādiem datiem, kad pieauga apjoms, pieauga parādos esošo un parādu neatgūto tātad šis te apjoms, izdomāt vēl vairāk kaut ko liberalizēt? Zem šīs direktīvas un padomas prasībām realitātei ieslēpjam iekšā ātro kredītu reklāmu atjaunošanu. Vairāk deputāti atzina, ka ātro kredītu reklāmas nav nekur pazudušas un ir klātesošas. Tāpēc, ka ir tik rafinēti tie lielie nebanku kreditēšanas reklāmu devēji, ka viņi apie tā, ka tu nevari vispār pierādīt, ka tā vairs nav zīmola reklāma. Ekonomikas ministrijas pārstāvis, atbildot deputātu kritikai, pauda, ka projekts nav nesagatavots vai pārsteidzīgs, jo direktīvas prasības būs jāpārņem. Lai notiktu pārmaiņas un sasniegtu šos valstī svarīgos mērķus, ekonomisko izaugsmu, ekonomikas dubultošanos, ir nepieciešami ne tikai politiski saukļi, bet arī izlēmīgi, jēgpilni un drosmīgi lēmumi. Kreditēšanas direktīva paredz pienākumu ietverti reklāmās paziņojumu patērētājiem par to, ka naudas aizņemšanās maksā naudu. Attiecīgi likumprojektā ietverts formulējums, kas jāiekļauj reklāmās, brīdinām aizņemšanās maksā naudu. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.